Viktora Orbāna vadītās Ungārijas atkārtotie centieni novilcināt un bloķēt Eiropas Savienības lēmumus par atbalstu Ukrainai un sankcijām pret Krieviju radījuši dilemmu. Kā pātrināt Savienības drošībai būtisku lēmumu pieņemšanu un nepieļaut, ka viena valsts šantažē visas pārējās, vienlaikus saglabājot mazu valstu ietekmi tām atšķirīgos jautājumos? Jūsuprāt, vai Eiropas Savienībai ir jāatsakās no vienprātības principu lēmumu pieņemšanā un vai ir jautājumi, kuros dalību valstu vetotiesības tomēr obligāti būtu jāsaglabā? Tā ir tāda liela diskusija Eiropas Savienībā šobrīd. Es domāju, ka kopumā jā, ir jāatsakās ir ceļš un ir noteikti jautājumi. Tās ir aizsardzības drošības jautājumi, kuros būtu jāatsakās, kur būtu jābūt vairākuma principam. Mēs varam veidot arī valstu kopienas, kas kopīgi nolem kādu jautājumu nobalso par viņu līdzīgi, kā tas bija tad, kad mēs runājam par Covid situāciju un atbalstu pēc Covid situācijas Eiropā. Tā kā kopumā jā, jo protams, ir biedējoša šī situācija. Protams, ka Orbāns šeit ir iedvesmas avots ļoti daudzām politiskajām partijām, bet tas, ka viņš ir jāved uz kafiju, lai varētu spēt pieņemt lēmumus, kas ir par mūsu drošību, tas ir patiešām biedējoši. Paldies. Jaunās konservatīvās partijas nostāja šajā jautājumā. Es uzskatu, ka no vienprātības principa nevajadzētu atteikties. Tas ir viens no būtiskajiem Eiropas Savienības veidošanas un sarunu veidošanas principiem kā tādiem. Protams, ka ir atsevišķas valdības un valdību vadītāji, kas uz to mēģina spekulēt un izsist savu labumu, bet kā mēs redzam no esošās vēstures, tad vienmēr risinājums ir atrasts. Bet labumu arī izsit, ļausim viņiem turpināt šādu šantažēt? Jā, bet padomājam no otras puses, kas būs tad, ja Latvijai nebūs šādas te veto tiesības vienā vai otrā jautājumā. Nu šeit es redzu arī ļoti daudziem stabilitātei. Es teikšu tā, ja mēs atsaksimies no vietu principa, tas būs pirmais solis diktatūrai. Tāpēc, ka nākamais jautājums var arī skart Latvijas intereses, un ja mums nebūs neteikšanas, tad ko mēs darīsim? Tad viennozīmīgi nē. Bet jūs saprotat, ka tieši šobrīd ir konkrēti jautājumi, kuros ir vienprātības princips visos jautājumos jau tagad nav. Vienprātības princips jābūt pilnīgi visos jautājumos. Tāpēc, ka mēs Eiropas Savienībā esam brīvprātīgi un pilnvērtīgi partneri. Tāpēc mums būtu jāteikšana jebkura jautājuma, ko mēs domājam, bet neko citi grib mums teikt mūsu vietā. Jūs atbildiet man uz jautājumu, kā var suverēna valsts šantažēt citas valstis, ja viņi ir suverēni un faktiski nes tautas, viņu tautas gribu. Tad kā viņi var šantažēt veselu valsts? Mēs paliekam pie esošās kārtības. Latvijai būtu beidzot jāsāk izmantot veto tiesības un šantažēt citas valsts. Visam vienkārši, lai mainītu balsojumu un vienprātības, ir jābūt vienprātībai. Tātad ir skaidrs, ka tas nav iespējams, zinot, ka tā pati Ungārija bloķēs. To, ko mēs varam skatīties, ir jautājumi, kas skar tiešām aizsardzību, drošību un ārpolitiku, sankciju politiku, ka visi mīnus viens. Tas ir tā, kad Eiropas padome sanāk. Ir lēmums uzlīdz galvas, visi apiet piekrīt, viens liek veto. Bet mēs redzam, ka Ungārija jau nav vienīgā valsts, ar kur varētu būt. Pagaidi, bet tas vismaz izslēdz to, ka mēs varam strādāt daudz maz saprātīgām. Skaidrs, ka Orbāns ir, teiksim tā, Krievijas aģents Eiropā. Tātad viņš arī ir jānodēvē. Tā ir vienīgais ceļš, bet lai vispār atceltu vienbalsību balsojumu, ir jābūt vienbalsībai. Līdz ar to tas jau pats saknē neies sauri. Kad Latvijai būs kādi jautājumi, kur mēs liksim veto, jo tas ir mūsu nacionālās intereses, kad mēs kaut ko pieprasīsim un ja citi tam nepiekritīs, tad tam mēs liksim tās veto. Bet, protams, mēs esam neatkarīga valsts, kas jau ir savienībā, kur zaudējusi daļu savas neatkarības, kādā sakarā, lai mums te tagad varētu lielās valsts uzspiest vēl vairāk, kā jau te stāsta jaunas pandēmijas un vēl nezinu ko, kādā sakarā. Latvijas attīstībai jūs runājat arī par kvalificēto vairākumu, tātad es paskaidrošu skatītājiem 15 no 27 valstīm, kas pārstāv vismaz 65% iedzīvotāju. Tas dod priekšrocības lielajām valstīm. Latvijas spējas ārpolitikas drošības jautājumos, piemēram, atrast sev vismaz 12 domu biedrus. Nu, redziet, es esmu piedalījies ļoti daudz šādās sarunās, un es zinu, kā tas notiek. Un abos šajos jautājumos ir problēma, gan ar veto, jo pašlaik daudzi aizstāv šī veto tiesību atņemšanu, tāpēc, ka vienkārši redz, kā Orbāns uzvedās. Bet no otras puses, protams, ja mēs nonākam līdz vienprātībai, tad lielās valsts mēģinās mūs dominēt. Tāpēc jautājums, kā darīt? Jā, līdz ar to es domāju, ka pašlaik, ja mēs gribam vispār kaut ko mainīt, labāk ir pagaidīt šai mirklī. Konkrētā situācija mums norāda, ka problēma ir liela, bet principiāli tas, kas mums ir rakstīts programmā, ne kara apstākļos, to mēs varam darīt. Respektīvi programma rakstīt tagad kara apstākļos, bet... Nu, mēs ļoti ceram, ka tas karš beigsies arī.